visaptverošas valsts aizsardzības sistēmas ieviešana, NBS vienība, kaujas gatavības celšana un sabiedroto spēku klātbūtnes nodrošināšana ir domāts arī par mūsu valsts iekšējās drošības stiprināšanu. Koncepcijā uzsvērts, ka saliedēta un spēcīga pilsoniskā sabiedrība, ko faktiski atreferēja Nacionālās drošības komisijas kolēģis. Kādas tad ir pierādītas saiknes starp valsts attīstību un drošību? Nacionālā drošības koncepcija satur pareizu formulu. Valsts drošības pamatā ir pienākums stiprināt valsts iekšējo un ārējo drošību ar saliedētu lojālu sabiedrību. Vārds motivācijai deputātam Ivaram Zariņam. Kolēģi, kā jau tas droši vien jums būs saprotams, lai izbeigtu OIK afēru, nepietiek vienkārši ar skaistiem solījumiem un apņemšanām. Ir nepieciešams reālas rīcības. Un viena no šādiem reālām darbībām, kas būtu jāveic, būtu... Kā mēs runājam, es nespotu īsti. Trīs minūtes, lūdzu, runājiet. Jeb nedrīkst. Nu, lūdzu, runājiet. Deputāts lūdzu nedalītu uzmanību, kolēģi. Tātad būtu nepieciešams veikt reālas pārbaudes.